Vasara ir laiks atpūtai un izklaidei. Ja viesojieties kurort pilsētā Jūrmalā, noteikti iegriezieties restorānā Jūra, vien dažu soļu attālumā no Jūras un Dzintaru koncerta zāles. No ārpuses restorāns Jūra ir klasiski skaists, iekšpusē mājīgs un kolorīts, īpašnieka Aleksandra Usēnova ar sirdi un dvēseli izlolots. Jūra ir mūrē, поэтому у нас как бы проблем не было насчет дизайна, интерьера. Мы его решили сделать морским. Уже 10 лет мы работаем. Повар mums ir ļoti labi, kolektīvs ir ļoti labs. Un ar ko mēs visvairāk lepojamies, tas ir ar saimnieku idejām, jā, ar viņu ieviešanu baklažāni, visāda veida, kas tiek gatavoti un ar vien vairāk aug. Un pavāriem ļoti interesanti, viņi meklē arī pa internetiem, pa visiem kaut ko un piedāvā. Katrs pienes savu devu. Tajā, lai restorāns ietu uz priekšu, nestāvētu uz vietas, un lai mūsu klienti mūs mīlētu tāpat, kā mēs mīlam viņus. Restorāna Jūra ēdienkārte ir plaša un daudzveidīga. Goda vietā, protams, zivis un jūras veltis, kā arī Āzijas un Eiropas virtuve, dažādām gaumēm un ļoti garšīga. Es domāju, ka tu vyšla, tam pirmieņi, čibureki. Чебуреки – это наше, мое родное, это там как бы мать у меня, знаете, как, я такой национальность, крымский татарин. Вот это чебуреки крымско-татарские, знаешь, крымско-татарская кухня. Есть грузинское блюдо, там хинкали делаем, купаты, вот, узбекское мы плов готовим, манты, лагман. В общем, со всех республик у нас. Ну и, конечно, мы делаем там и у нас и спагетти, и русская кухня у нас там, вареники, с творогом, с вишней. Короче, очень много всего. Георгийс Александр pazīst jau 40 gadus un slavē viņa čaklumu, viesmīlību un cilvēcību. Un, protams, visus aicina apmeklēt restorānu Jūra. Rība tolka miesnē, nekakīgi tam privaznīgi. Озерная, я сам много раз ездил с ним на водоемы, там, тут вопросов нет. Качество всегда шикарное, все. Очень вкусно все. Тут надо приходить и есть, и получать удовольствие. Svētkos un ikdienā vienmēr būsiet gaidīti restorānā Jūra. Jānīca sita vara bunkas staba galiņā un sauca visus Jāņu līgotājus viņu mājas sētiņā. Tā mēs arī aicinām visus līgo. Tājus un nelīgotājus pie sevis šajā skaistajā vasaras salgriežu laikā.